cieti. Nu, aizkadrāt līdz asarām Sandas asmēties var tikai tad, ja klausulas otrā pusē ir kāds tūs cilvēks, kāds draugs, ar kuru dažādi piedzīvojumi ir izdzīvoti. Edgars Barbaks ir sazvanīts. Čau, Edgar! Labrīt jums tur! Sirsnīgs sveiciens tev vārdienā! Paldies, jūs tāpēc piezvanījāt? Nu, es, zin kā, es piezvanīju tāpēc, lai nu mazlietiņa aizceļot kaut kādās ilūzijās un pasapļot par to, kā tu, Gardēdis, būdams mūsu iepriecināt un te pie apaļā galda savus kolēģus ar dažādiem našķiem savās vārdasvētkos. Tā būtu? Jā, droši vien, ka es to darītu ar vismīklēnāko no kulinārijas nozerēm ar konditoriju. Jā. Kāpēc mēs šo sarunu sākam ar meliem? Es strādāju šeit 5 gadus, draugs, un tu, man liekas, arī, un ne reizi, ne tavās vārdienās, ne dzimšanas dienās, nav bijusi iespēja būt pie kaut kāda galda, ko tu būtu klājis. Pilnīgs absurds, jo galds vienmēr tiek klāts, tā kā saka, ārpus mājas, un ja vien mans mīļākais lokāls nebūtu arī aizvēries, tad droši vien, ka vakarā mēs tur visi satiktos. Tiesa gan atšķirībā no Sandas, tevi, Kaspar, nē, es pamanīju atbildam uz maniem ielūgumiem. Dabūju pretī, ļoti labi. Draugs, mēs tev varam apsveikt arī ar vēl vienu ļoti lielu un foršu notikumu, un tev taču piedzim bērns. Jā. Māza ūda. Lila Barbaka ir klāt tajā pasaulē. Kurš pēc skaita tavējais tas ir? Nu, es vēl turpinu skaitīt, trešais. O. Jā. Nu, vēl varu saskaitīt. Viss kārtībā, kā jums iet? Nu, fantastiski. Nu, 3 fantastiskas meitas. Un īstenībā jau gan vecākā, gan nu, tagad sanāk saukaņu par vidējo, ir milzīgs palīgs un atspaids šajā, kas, teiksim tā, pamperu mainīšanā un visā pārējā. Mm-hmm. Un auklēšanā. Tā ka, jā, tas ir tā skaists, un tāpēc, nu, es pieļauju, ka daudziem, varbūt, tiem, kas ir kļuvuši par vecākiem, nu, visi mēs tādi esam šajā sarunā iesaistītie, varbūt kaut kādā brīdī var salikties, oi, nu, es te kaut ko tagad palaidīšu garām, kamēr man te mazs bēbis mājās un vairāk par mājām jābūt. Tad šobrīd es zinu, ka es neko garām nepalaidīšu, jo mājās ir pilnīgi viss. Jā, nu, izklausās forši un izklausās, ka tu tāds zini starp savām meitenēm, tāds jau paps, kūpini, pīpi, vakaros atver savu bloknotu un pieraksti skaistas atmiņas par aizgājušajiem laikiem, vai arī kas ir tas, kā tu sevi izklaidi, Edgars, šajā laikā? Jā, es īstenībā sevi redzu jau nedaudz tā sēžot uz terases, tagad pavasars, jā, kaut kur manā lauku īpašumā, jā. Un ar mazu nazīti griežam ābolu. Tas man liekas, tas ir tāds vecuma un vieduma sajūta. Jūtat pilnīgi, tāds, tie lauki vēl nav, kā teikt, pamodušies, vēl zāle jaunā nav izdīgusi. Un ops sēž ārā vecais ar aplicis tādu kažoku vēl apkārt un ar mazu nazīti griež ābolu un liek mutē. Jā, nu atliek cerēt, ka tad, kad tā būs, vienīgais, ko tu dzirdēsi pilam vai takam, ir bērzu suls, nevis no sistēmas tev koks vai siekala. Labi, bet klau. Siekala līdz grīdē. Es tev jautāšu tieši, un ja tu negribi atbildēt, tu, protams, neatbildi. Kā ar naudu? Kā ar darbu? Nu, pagaidām piestīšu pie tumbas. Nu, liekas, ka viss labi, viss kārtībā. Nu, tur tiešām, laikam jau, kā saka mana māsa, tad viņa saka, bet tas jau, kur tu strādā un cik tu saņem, tā jau nav tava izvēle, tā ir karma. Oh. Man liekas, tad bija jēga iet uz grēksūdu. Tagad tas atmaksājas. Jā. Ne, viņš nebeidz daudzīties. Jā, jo reliģijā ir karma maz sakar. Viņš vismaz grēksūdas ziņā. Galvenā ir vienalga, nu vai pakals strādā vai nestrādā, nu teiksim tā, vienalga vai tic vai netic pakavam pie savām namdurvīm. Galvenais, ka viņš strādā, tāpēc ir vērts viņu pielikt.
Jā. Nu, jā. Vienīgais alga 20. Nu, zin kā, tagad ir 8. Tad, vēl jāpaciešās. Nu, datums. Tas ir tikai datums. Tas ir tikai datums kalendārā. Un tas ir tikai cipars. Jo svinības jau droši vien šodien būs tik un tā varbūt citādākā formātā nekā jā, līdz šim. Jā, jo Zoomā daudz lētāk izmaksā uztaisīt svinības. Bet tu tā arī darīsi, ja? Es nezinu, es nu, skatīšos. Nu, kaut kā jau gribās kaut kāds nedarbs sadarīt šodien. Mm-hmm. Nu, dod ziņu. Jā. Sūti ielūgumu, jā. Linku. Sūti linku. Pēc vārdiem, ka tev gribas kaut kāds nedarbs sadarīt, ja man atnāks kaut kāds e-pasts no tevis ar linku, es dzīvēs piedīšu virsū. Es tur būšu, Kaspar. Tu tajā linkā būsi. Es tur jau būšu. Es par tu dzīvēs diezgan bieži linkā pilnīgā. Klau, es te esmu pasācis draugiem, ar kuriem sazvanāmies, jautāt, kas būtu tavs tāds obligāto darbību top 3 nu, šodien, rītdien. Parīt, vienalga. Top 3 lietas, kuras Edgars Barbaks taču izdara katru dienu. Iesaka. Ko katru dienu nezinu, bet tagad šitajā laikā, nu, pilnīgi noteikti, ka ir jādodās uz ūdeņiem, jo laiks ir labs. Jādodās ir uz kādu upes malu vai ezeru malu, un izskatās, ka arī šis te viss tā atmosfēra kopējā liek mums padomāt par to, ka nu, tas, kuru upe pabaros, tas priecīgs būs šajā laikā. Nu, jāiet ir ķert zivis. Mm-hmm. Tagad vimba nāk, kāds breksīts tāpat var būt. Nu, atceramies, ka līdaks mēs nevaram ņemt līdz 1. Maijam un spinningot no laivas vai vispār makšķirēt no laivas, bet nu, no krasta. Tāpat kāds spožais var ienākt arī, kur ir upēm tuvāk dzīvotai pašai gaujai, piemēram, nu, taimiņš, kāpēc lai nebūtu ienācis. Bet nezinu, kā tur ar to paturēšanu, to varbūt arī, ka nedrīkst, bet nu, tas tā sportam vairāk noķert viņu var. Nu, un tad, protams, ja esat pie ūdens, nu, tad izmantojiet laiku, kā teikt, bondingam, satuvināties ar ģimeni, atstājiet telefons mājās, jo skaidrs, ka droši vien jau pirmajā reizē nekas baigi arī neķersies, tad vismaz kaut kādas sarunas, ja, paskatīties dabā un pabūt. Un trešais es ieteiktu, nu, lai labāks garastāvoklis, nu, paņemt līdz kaut kādu mazu pārnēsājumo griliņu, ja tāds ir pieejams, vai, nu, ja esat ļoti uzmanīgi un prātīgi, nu, sakuriet, nu, tur pat ugunskuru un uzcepat tur uz vietu, des, būsiet gan pāduši, gan dabā, gan ar piedzīvojumu. Es tā darīšu. Ļoti labi. Paldies. Paldies, Edgars. Tikko bija arī mana laika mašīna. Aizceļoju uz laikiem, jo tu teici, varbūt atnāks spožais, un mums laukos bija kaimiņš spožais. Es domāju par algu. Varbūt, ka tā ieskaitīju. Ā, nu, tad es diez vēl lietot vārdu spožais, bet jā. Mēs atvedamies šobrīd ar dziesmu Sugarman no Rodrīgas. Kāpēc tieši šādi izvēli no tevis? O, nu, tāpēc, ka dzīvē jābūt saldai, un kad tad vēl izvēlēties kādu saldu dziesmu, ja ne savā vārddienā. Jā, labi. Edgars Barbaks, dāmas un kungi, daudz laimes vārddienā. Daudz laimes, prieks tevi dzirdēt, Edgars. Pārējiem Edgariem. Jā, sveicini savas dāmas. Jā, nodošu, nodošu. Čau. Čau. Tī žādi, rožādi, dzīvo ļoti. Tik forši, ne? Sazvanīties ar draugu. Sugar man. Ne. Won't you